Esiet sveicināti vēlreiz evanģelizācijas kursā pievilcīgā kristietība. Un es priecājos par katru no jums, kas šajā brīdī skatās tiešraidi, vai varbūt tās tu, tev ir šis trešdienas vakars un tu klausies ierakstu. Es sveicu arī tevi, katru vienu, kurš dzirdēs to, ko mēs šajā rītā iesim cauri. Un es pastāstīšu, kāpēc šī lekcija, jeb šis kurss ir tik ļoti, ļoti svarīgs īpaši šajā laikā, kad mēs esam pandēmijā. Kā jau es stāstīju kādu laiku atpakaļ, tad tas, kas līdz šim mums bija, mēs varējām aicināt cilvēkus uz draudzi, mēs varējām teikt, hei, atnāc līdz svētdienas, manas dievkalpojums būs forši un tam līdzīgi. Un šobrīd mūsu draudzes gadījumā šī iespēja joprojām nav atjaunojusies un mums nav iespēja nākt kopā, un tāpēc es sapratu to, un arī Dievu lūdzot, es Dievu teicu, Dievs, kā lai mēs šajā laikā funkcionējam, un es sapratu, ka šis laiks, kamēr mēs esam attālināti, mans uzdevums ir ieguldīt jūsos tā, lai draudze nekādā ziņā nebūtu zaudētāja no tā, kad viņi nevar atvest pie to un parunāties savu neticīgo cilvēku, bet kad tu varbūt tas, pie kura var tavs neticīgais draugs, kolēģis, ģimenes loceklis atnākt, un tu viņam esi spējīgs palīdzēt atbildēt šiem jautājumiem. Tu neesi kautrīgs, tu esi drosmīgs, tu esi pārliecināts, un tas ir tas, ko es gribu šajā laikā visu draudzi ieteikt, tā, ja var teikt, tādā zināšanās un spēkā un drosmē, lai tu zinātu, ka tu vari būt rīks Dieva rokās, kur Dievs var lietot, lai vest tevi, darīt tev par rīku, jo Efeziešu vēstulē 4. nodaļā ir rakstīts, ka mācītāji, jeb draudzes, jeb gānu, jeb skolotāji, jeb apustuļu uzdevums ir kāds? Apmācīt, stiprināt, iedrošināt draudzi, lai draudze pieaugtu un būtu tā, kas iet un dara un veic šīs kalpošanas. Tāpēc šajās nākošajās 6. nedēļās es centīšos jūs iedrošināt, jūs stiprināt, jums iedot visus rīkus, lai tu būtu pievilcīgais kristietis, kurš spēja iet un stāstīt citiem par Jēzu Kristu. Lai tad, kad uznāks pilnīgs lockdowns un pat draudz nevarēs notikt, vai tas turpināsies vēl pusgadu vai gadu, vai šitā ten turp šurp, tas mainīsies nākšos 10 gadus, es nezinu. Lai nebūtu tā, ka tad, kad draudz aiztais ciet, mēs visi sakam, ak vai ko nu, lai jūs būtu sagatavoti un gatavi. Tāpēc man ir prieks, ka tu šorīt esi šeit, jo man ir absolūta pārliecība, ka nav nekas labāks, kā tad, ja tu kļūsi par pievilcīgu kristieti. Un tas ir tas, par ko mēs domāsim nākošās 6 nedēļas. Jo, ja mēs skatāmies uz garīgo apjukumu, kas valda cilvēkos, darbā, tev līdzās, tev ir tuvinieku vidū, mēs redzam, ka šie apstākļi īpaši nospiež cilvēkus. Ir apjukums ja visās sfērās, cilvēki ir nospiesti, viņi nezin, kā rīkoties, un tas, kas notiek šajā brīdī pasaulē, ir skārs absolūti visu pasauli. Tāpēc pirmais jautājums, un uz ekrāniem būs šis jautājums uzrakstīts, kas, jeb kāpēc kļūt par pievilcīgo kristieti? Kāpēc? Kāpēc kļūt par pievilcīgo kristieti? Kāpēc man par tādu būt? Kāpēc es nevaru palikt tāds, kā tas esmu? Kas vainas man ir? Un es gribu, lai mūsu draudz būtu tādi kā lipīgi, ja tā var teikt, tas varbūt nav labākas vārds, bet pievilcīgi, ietekmējoši kristieši, kas kuri nebaidās dalīties ar savu ticību, kuri nebaidās nodot savu ticību tālāk citiem, kuri ir drosmīgi Dievu vārdu sludinātājiem, kur stāsta cilvēkiem par Jēzu tik daudz, cik vien cilvēkiem iespējams. Un šajā brīdī, pirms mēs ejam dziļā kursā, es vēlos, ka mēs varam kopīgi pielūgt Dievu, lai Dievs atver mūsu ausis un sirdis dzirdēt, ko gars saka draudzē. Debes Tēvs, mēs vispirms vēlamies Tev pateikties, ka caur Jēzu Kristu mūsu grēki ir piedoti. Ka mēs esam taisnoti, ka mēs esam atpestīti, ka mums ir piedots, un mēs varam būt Tavu bērnu, mēs varam zināt, ka mēs zinam, ka mēs dodamies uz debesīm, jo Tu esi kungu kungs un ķēniņu ķēniņš. Un Tēvs, mēs vēlamies būt instrumenti, jeb rīki Tavās rokās, kur Tu mūs lieto savai valstībai, ka mēs varam būt šie pievilcīgie kristieši, kur iet un dara citus par tādiem, lai mēs nebūtu pasīvie, lai mēs būtu aktīvie, lai mēs kļūtu par šiem kristiešiem, kādus Tu mūs esi radījis, jeb kādus Tu gribi, lai mēs būtu. Un tāpēc es lūdzu, ka tu šajā rītā lietu arī mani, kad es varu aiznest šo vēsti līdz cilvēkiem un paņem projām šos nepareizos priekšstats, nepareizos stereotipus un iedot viņiem visu vajadzīgo, lai kadrs ik viens, kas šajā rītā klausās, var tikt stiprināts, iedrošināts
un gatavs iet un būt par tavu pievilcīgo kristieti. To lūdzam Jēzus Kristus vārdā. Amen. Ikdienā runājoties ar cilvēkiem, es nonāku pie jautājuma, kas ir Jēzus? Un ir bijis tāda šokējoši nepatīkama atziņa, ka patiesībā daudziem cilvēkiem nav ne mazākās jausmas, kāds sakars ir Jēzum Kristum. Viņi zina, kas ir Dievs, viņi zina, kas ir Marija, viņi zina, kas ir baznīca, bet Jēzus, kāpēc Jēzus, kas viņš tāds ir? Un es šajā nedēļā, protams, es pasies kāds video, un es biju domājis, varbūt būtu forši uztaisīt, bet zin kā tāds laiks un tam līdzīgi, bet un plus mēs lojiem slīmi. Man patīk, ka skatījos kādu video, kur Amerikā gāja cilvēkiem uz ielām klāt, un viņi stāst, hei, kas ir Jēzus? Un bija ārkārtīgi smieklīgi dzirdēt, ko viņi saka. Kāds saka, tas bija tas Džeks ar tām zandaliem un to Metal Galero. Jā, tas ir tas vēsturiskā persona, man liekas. Cits saka, o, viņš bija labs skolotājs, o, viņš bija labs tāds, o, viņš bija tāds. Tas, man liekas, ir kaut kāds jūda, kas viņš bija jūds jāsievie? Jā, kaut kāds reliģiozais vadītājs, viņš tur bija. Kāds cits saka, o, jā, viņš bija tur Dieva dēls. Kāds cits saka, viņš, man nav jauts, kas viņš tāds bija. Dzīvoja tāds? Un tas bija vienkārši tikās ārpēc, tik daudz un dažādas atbildes cilvēki varēja dot par to, kas ir Jēzus. Bet ziniet, tad, kad es atceros, tad, ka kādu no jums nācā, teiksim, mēs tikāmies, mēs runājamies, kādu no jums, jums bija absolūti nepareizi saprant par to, kas ir Jēzus, jūs pat nezinājāt, kāds sakars Jēzum ir ar Dievu. Līdz ar to daudziem, iespējams, taviem kolēģiem, skolas biedriem, ģimenes locekļiem, kaimiņiem, draugiem, iespējams, ir līdzīgi, kad viņiem nav ne mazākās jausmas par to, kas ir Jēzus Kristus, un ir svarīgi palīdzēt viņiem atrast šos atbildes uz šiem ļoti svarīgiem pamat jautājumiem. Kas ir Jēzus? Kāds ir Dievs? Kā es varu zināt, ka tad, kad es nomiršu, es būšu debesīs? Tie ir ļoti svarīgi jautājumi. Un mums ir jāspēj atbildēt pašam priekš sevis, un mums ir jāspēj atbildēt arī priekš citiem, palīdzēt citiem nonākt pie šīm atbildēm. Un tāpēc šajā rītā un nākošās dažas nedēļas es centīšos jūs ieteikt visā vajadzīgajā, lai tu varētu būt šis pievilcīgais kristietis un palīdzēt atrast cilvēkiem atbildes uz šiem dzīves svarīgiem jautājumiem. Un rezultātā, lai viņi spētu saņemt grēku piedošanu, un iemantot mūžīgo dzīvību, iemantot jaundzīves jēgu un iet un ar šo jēgu dalīties tālāk ar citiem. Apskatīsimies. Kāds ir šī kursa mērķis? Šī kursa mērķis ir sagatavot tevi, sagatavot mūs kā pievilcīgus kristiešus, kas aktīvi ved pie Kristus arī citus. Kas aktīvi ved pie Jēzus tos, kas šodien Dievu vēl nepazīst. Un zini, kas par lietu? Mums nav tālu Bībelē jāmeklē, vai jāmeklē tālu Jēzus vārdos, lai mēs ieraudzītu, ka šis uzdevums ir Jēzus centrālais mērķis, un apstīsimies uz nākušo rakstuvietu, kur Jēzus ļoti skaidri to pasaka, kādā, es varētu teikt, pat misijas sauklī, kur ir rakstīts Lūkas evaņģēlijā 19. nodaļā 10. pantā, jo cilvēka dēls ir nācis meklēt un glābt pazudušo. Tad mēs redzam, ka Jēzus mērķis ir meklēt un glābt pazudušos cilvēkus. Tas ir tas, ko Jēzus nāca darīt, lai nākt meklēt. Un ziniet, Jēzus vēlās atrast katru nomaldīšos aitiņu, katru nomaldīšos cilvēku, kurš dzīvo nomaldies, kurš dzīvo bez Dievu, un Jēzus iet viņu meklēt. Un ziniet, pirms Jēzus aizgājis debesīm, viņš teica kādu citu rakstuvietu. Jēzus teica, Jāņa evaņģēlijā 20. nodaļā, 21. pantā, viņš atklāja savu sūtību, viņš atklāja to, kāpēc, kāds ir mūsu uzdevums. Viņš saka Jāņa evaņģēlijā, kā tēvs mani sūtījis, tā es jūs sūtu, tāpat kā tēvs mani sūtīja, tāpat tās, kā es nācu lejā no debesīm uz zemi, lai meklētu un glābu pazudušo, tāpat es jūs tagad sūtu. Jūs, kas atcerties, mēs kļuvām par debesu valstības pilsoņiem, jūs, kas esat kļuvuši par debesu valstības pilsoņiem, par Dievu pārstāvjiem, par debesu valstības pilsoņiem, jūs uzdevums tagad ir iet un meklēt pazudušos un vest viņus atpakaļ pie Jēzus Kristus, kā Bībele saka, pie avju gana. Tas ir tas, kas jau, ko Jēzus darīja, kad viņš bija uz zemes, un viņš saka, ejat un darat jūs tāpat. Un tas nav tā, kad vienkārši, zin kā ir, būt labi, zin kā, ja jūs varētu aiziet, tur pameklēt pa brītiņiem kaut ko jāatrod, super. Viņš saka, tāpat kā tēvs mani sūtīja, tāpat es jūs sūtu. Un es jūs sūtu, nav ieteikums, viņš saka, es jūs sūtu. Ejiet.
Un cieņiem vārdiem sakot, Dievs, jeb Jēzus tagad vēlas lietot tevi un, protams, arī mani, lai palīdzētu atrast tos, kas ir nomaldījušies. Un vēlāk Jēzus, tad, kad viņš iedeva vairāk detaļas nākošajā rakstietā, viņš teica, Apustuļu darbos 1:8, jūs būsiet mani liecinieki kā Jūdejā, tā Samarijā, piedodiet, Jeruzālemē, Samarijā, Jūdejā un līdz pašam pasaules galam. Bet tas jautājums ir, jūs būsiet mani liecinieki. Un ja es saku, ka tev ir jāsāk ar tavu Jeruzālemi, tev ir jāsāk ar tavu pilsētu Liepāju, tev ir jāsāk ar taviem tuvākajiem cilvēkiem, tev ir jāsāk ar taviem skolas biedriem, tev ir jāsāk ar saviem darbu kolēģiem, tev ir jāsāk ar saviem kaimiņiem. Viņš saka, sāc ar savu Jeruzālemi. Tas nav tā, ka ja es saku, ir slikti iet uz pasaules tālajām vietām un aizsniegt ar evaņģēliju, mēs varētu teikt, ko? Ozola aizbrauc uz Daugavpili? Vai tad dienvidu rietumu rajonā nebija pietiekoši daudz darba? Bija. Dievs kādus sūta uz Daugavpili, kādus uz Rumāniju, kādus uz Āfriku, kādus viņš sūta šeit patās blakus korpusā, divas stāvs augstāk dzīvo kāds cilvēks, pie kur Dievs tev grib sūtīt. Bet tev ir jāsāk ar savu Jeruzālim. Un mana cerība ir tā, ka pavisam drīz katrs tik viens no jums pēc šī kursa izžiešanas tu būsi ieguvis drosmi, tu būsi piedzīvojis to, kā tas ir būt Dieva lietotam, lai kādu cilvēku vēstu tuvāk pie Jēzus Kristus. Tāpēc jautājums atkal man uz kur mēs domājam, kāpēc kļūt par pievilcīgu kristieti. Es varu pateikt ar tīrāko sirdsapziņu, vislielāko pārliecību, ka nav nekas baudāmāks, kā kļūt par pievilcīgu kristieti, kur Dievs izmanto, lai citus cilvēkus vestu tuvāk sev. Un tu zini, ka tu varēji būt maza daļiņa, kāda cilvēka ceļā pie Dieva. Vai tas bija ceļa sākumā, vai tas bija ceļa vidū, vai tas bija ceļa beigās. Bet ka tu zini, ka tu biji Dieva izmantots, un tu zini, ka Dievs paldies, ka tā cilvēka dzīvē tu varēji man lietot kaut nedaudz. Tā ir vislabākā sajūta. Un tāpēc mēs Un, protams, ka tu viņus varēsi ietekmēt šajā zemes dzīvē un arī mūžībā. Ka tas nav tikai, zini, tu viņam iedevi kaut ko un viņam ir uz nākošiem 3 mēnešiem labi, bet tu viņam iedevi kaut ko, kas ļaus viņam baudīt mūžīgā dzīvību debesu valstībā. Un tas ir kaut kas liels. Mēs tagad apskatīsimies uz 3 ieguvumiem, 3 sfērās. Tad, kad mēs palīdzam cilvēkiem iegūt pestīšanu, grēku piedošanu, iet attiecībās ar Jēzus. Kādi ir 3 ieguvumi? Mēs redzam uz ekrāna. Ieguvums mums, ieguvums citiem un ieguvums Dievam. Kāds ieguvums ir man no tā, kad es eju un stāstu citiem par Jēzus Kristu? Kāds ieguvums ir tam, kurām es stāstu par Jēzus Kristu? Un kāds ieguvums ir Dievam, ja tā var teikt, tad, kad mēs ejam un stāstam un citi nāk pie ticības. Un izdāles materiālus jūs apskatīsieties, ja jūs esat izdrukājuši vai jums ir ekrāna priekšā. Izdāles materiālus jūs redzēsiet to, ka jums ir iedot vesela vieta, kur jūs varat pierakstīt savas domas, kā tu domā, kas ir tas, ko katra no šīm sfērām iegūst. Es, citi un Dievs. Un apskatīsimies šajā brīdī, kas varētu būt tās potenciālās lietas, ko varētu iegūt kāds. Es, ko mēs, ko tu iegūsi no tā, ka tu stāsti kādam par Jēzus Kristu. Kāds ir tas iegūms? Pirmkārt, man šķiet, tas ir prieks būt Dieva lietotam, ka tu zini, ka Dievs tev varēja lietot. Dievs, paldies tev! Es esmu redzējis to prieku un kādos no jums, ka jūs saka, wow, viņš nāca pie ticības un jūs zina, ka jūs esat lūguši, jūs par viņu esat cīnījušies. Kas tas ir par prieku? Nākošais. Kad tavu ticību tādā veidā pieauga, kad tu apzinies, Dievs mani lietoja, un tavu ticību pieauga, kad tu saki, Dievs, es gribu būt vēl vairāk tevs lietots, ka Dievs darbojās caur mani. Un, protams, viena no tādām milzīgi svarīgām lietām, tad, kad tu stāsti kādam par Jēzu, viņš tev paprasīs jautājumus, kur tev nebūs atbildes. Un zini, ko tu darīsi? Tu teiksi, pagaidi. Es noskaidrošu un es tev atbildēšu. Un tu ej mājās, tu prasi mācītājiem, tu lasi Bībeli, tu studē, tu meklē atbildes, tu atrod šīs atbildes. Un tu ej viņam padalies. Bet tu esi ieguvējis, jo tu esi ieguvis atbildes kā ļoti grūti atbildām jautājumus, kur tu nevari atbildēt. Kāds ir ieguvums citiem?
Viņi ir ieguvuši grēku piedošanu, viņi ir ieguvuši mūžīgo dzīvību. Grēka smagums, vainas apziņa ir paņemta nost no viņiem, un viņiem tagad ir piedots. Un, protams, viņi ir ieguvuši jaunu dzīvi, jaunu jēgu. Viņi vairs nedzīvo sev, viņi dzīvo citiem. Viņi vairs nedzīvo sev, bet viņi dzīvo Jēzum Kristum. Viņi vairs nemirst sev, bet viņi mirst Jēzum Kristum. Viņi ir ieguvuši jaunu dzīves jēgu, un šī jēga ir tā, ko mēs mācāmies. Iet un stāstīt citiem par Jēzu Kristu. Un tad pēdējais, kas ir tas, ko Dievs no tā iegūs? Kāds Dievam no tā labums? Atcerieties stāstu par pazudušo dēlu. Tad, kad šis pazudušais dēls nāca mājās, mēs lasam, tēvs bija priecīgs, viņš skrēja viņam pretī, apkampa, skūpstī. Tēvs bija sajūsmā, jo pazudušais dēls atgriežas atpakaļ, un viņš ir priecīgs par to. Nākošais, ko mēs redzam, ja es teicu Lūkas evaņģēlijā, ka liels prieks ir Dieva eņģeļiem. Par katru, kurš atgriežas. Milzīgs prieks par katru, kurš atgriežas. Katru, kurš nāk pie Jēzus, ir milzīgs prieks debesu valstībā. Es nezinu, kā tā ballīte izpaužās, vai tur ir milzīgs gavils un ovācijas, bet tas ir tas, ko Bībele māca. Protams, Dievs tiek pagodināts. Dievs tiek pagodināts ar to, ka tu paklausīji, un ar to, ka daudz vairāk cilvēku nāk pie viņa. Un debesu valstība ir plašumā, debesu valstība izpašās. Tie ir tie trīs iegūmi, ko tu iegūst, ko citi iegūst un ko Dievs iegūst. Un, tad, un kāpēc tas ir svarīgi? Tad, kad es apzinos, tad, kad tu apzinies, kāds iegūms ir tev, citiem un Dievam, tad tam vajadzētu tev motivēt. Hei, es gribu būt Dieva lietots. Es gribu, ka citi var nākt pie Kristus. Es gribu, ka debesu valstībā ir gavils. Es gribu, ka Dievs priecājas un ka Dievam ir vairāk cilvēki, pie kuriem viņš var skriet kā pie pazudušiem dēliem. Es gribu to piedzīvot un tāpēc es iešu un stāstīšu citiem par Jēzus Kristu. Tām būtu jābūt tai motivācijai, kāpēc mēs ejam un kādam stāstam par Jēzus Kristu. Nākošais, uz ko mēs skatīsimies, ko es gribu paskatīties šajā pirmajā nodarbībā, ir kādi pieņēmumi un priekšstati, kad stereotipi, kurus ir ļoti svarīgi paņemt projām. Un ir ļoti svarīgi saprast, kas ir tās lietas, kas tevi attur dalīties ar savu ticību. Iespējams, viena no lielākajām barjām ir bailes, ka tu kļūsi par kaut ko, kas tu patiesībā neesi. Kad, piemēram, tu paskaties uz kādu ielas evaņģēlistu, tu liekas, ak, šausmas, ja man būs jāiet uz ielu, jāpakāpjas uz kaut kādu kartupeļu kastu, jāpaņem rupors, un tagad jāsaka, atgriežieties no grēkiem, zini kā, nu tad es labāk izrauku bedru un pats savu apglabājumu, ne? Es neesmu gatavs to darīt. Un tāpēc, man liekas, es nevaru būt es, tas neesmu es, tas nav mans, man tas nepatīk. Un tāpēc ir ļoti svarīgi, ka mēs paņemam no šīs bailes. Tie pieņēmumi ir jāpaņem prom, un viens no šādiem pieņēmumiem ir saistībā ar vārdu evanģelizācija. Un es gribu, ka jūs apskatieties tagad izdāles materiālos. Izdāles materiālos apskatieties, jums arī ir atrodama tabulā vieta, un es gribu, lai jūs padomājat par šo jautājumu. Kas nāk tavā prātā, tad, kad tu izdzirdi vārdu evanģelizācija, vai tad, kad tu izdzirdi vārdu evanģelists? Kas nāk tavā prātā? Es zinu, ka katram no jums ir dažādas lietas, un es šajā brīdī gribu nedaudz, ka jūs, jūs paskatāties uz šiem pastīsimies, jā. Ka mēs paskatāmies uz tām lietām, kas tev nāk prātā, un es gribu, ka tu esi godīgs. Lai tu esi godīgs pret sevi, kas ir tās pirmās lietas, kas tev nāk prātā? Un ja tev būs vajadzīgs, padomā par šīm lietām, piespēj pauzes, pēc tam tu varēsi atkal turpināt skatīties. Bet es gribu kopā ar jums iziet cauri kādām lietām, un pirmās no tās būtu negatīvās. Teiksim, tad, kad cilvēks dzird vārdu evaņģēlists, vai tu gribētu iet evaņģelizēt ar mani? Kas tev nāk prātā tā pirmā negatīvā lieta? Un bieži vien cilvēkiem nāk prātā, manai, ka viņš ir, oj, tas cilvēks, viņš ir uzbāzīgs. Es nevarētu, tas ir uzbāzīgs. Vai bieži vien, ka mēs domājam par tiem TV evaņģēlistiem, manai, viņiem ir šī milzīgā naudas kāre. Daudz jau viņiem ir naudas kāre, viņiem nekas cits neinteresē, manai, viņi tikai grib naudu, manai. Tad mēs teiktu, oj, viņi ir ļoti manipulatīvi. Ja? Manipulatīvi, man viņi manipulē, viņi māk apstrādāt, viņi māk ieskairot, es tā nevaru. Un tad, protams, tad, kad mēs izdziedam vārdu ielas evaņģelizācija, mums paliek jau slikta pēdana. Ja mēs domājam, ka mums būs jāiet laukā, mēs saprotam, nē, to es negribu. Un mēs apskatāmies šim negatīvām lietām, mēs ieraugam ak šausmas. Bet
Ziniet, kas vēl ir milzīga problēma, arī tās pozitīvās lietas, tad, kad jūs dzirdat vārdu evanģelizācija vai evanģēlists, kas ir tās pozitīvās lietas, kas tev nāk prātā? Un padomā par savām lietām, vajadzīgs piespied paudu un padomā, bet mēs arī apskatīsimies. Viena no lietām, ko mēs varam teikt, nu viņš ir ļoti zinošs, viņš zina atbildes, viņš nebaidās, viņam ir ko teikt, viņš zina rakstvietas, viņi ir ļoti, ļoti zinoši. Tad mēs varētu teikt, jā, viņi ir tie, kurus varētu saukt par nodevies kristietis. Viņš ir nodevies, viņš ir radikāls kristietis, viņš nekaunās, viņš ir gatavs iet uz pilnu banku. Ko mēs vēl varētu teikt, viņš ir drosmīgs. Viņi spēja, viņi vienkārši ieklāts, šķiet, ka viņiem vispār nav bailes, viņi ir drosmīgi. Tad mēs varētu teikt tā, viņiem rūp citi cilvēki, citu cilvēku garīgais stāvoklis. Tad mēs varētu teikt tā, viņi ir paklausīgi, paklausīgi Jēzus pavēlēji. Un mēs paskatāmies uz visām šīm lietām, mēs saprotam, negatīvās lietas ir sliktas, pozitīvās lietas ir sliktas, un viens no, ja tā var teikt, tādiem negatīviem un aizspriedumiem, kas mums ir izveidojies, ir tikt pāri šiem negatīviem. Vienalga, kas ir tas, kas tev ir, vienalga, kas ir tās pozitīvās lietas, kas tev ir. Ir ļoti svarīgi, ka tu vari tikt šitām lietām pāri. Un tāpēc tas, ko mēs darīsim, es gribu, lai tu saproti to, ka tev nav jābūt. Līdz ar to mēs varam pārvilkt pāri lielu sarkanu krustu šim visam negatīviem sarakstam. Un tev nav jābūt nevienai no šīm lietām, lai tu būtu kristiets. Un tieši tāpat mēs parunāsim par to, kas ir vēl lielāka problēma. Tieši šīs pozitīvās lietas, jeb šie pozitīvie pieņēmumi, tev liekas, es nekad nebūšu tik zinošs, es nekad nebūšu tik nodevies, es nekad nevarēšu būt tik drosmīgs. Man labi, es varbūt rūpēs man citi, bet es nezinu, vai es kādreiz spēšu būt tāds. Un līdz ar to tas, kas mūs var atturēt, iet stāstīt citiem par Jēzus Kristu, ir tieši šīs pozitīvās lietas. Un tāpēc tas, ko mēs darām, mēs arī pārvalkam traknu krustu pāri šīm visām pozitīvajām lietām, par kurām tu varbūt domā, kuras tev ir vajadzīgas, lai tu varētu būt nodevies kristietis. Un tāpēc tas, ko es gribu, lai tu saproti, ka realitāte tāda, lai tu būtu efektīvs, aizsniedzot cilvēks Jēzum, tev nav jākļūst kaut kam negatīvam un tev nav jākļūst kaut kam pozitīvam. Ziniet, tā vietā, skatieties pa vidu, tev ir jābūt tev pašam. Tu esi tu pats. Esi tu pats. Jo skatieties, un mēs varam pāriet apakaļ uz kameru, un skatieties, Dievs zināja, ko viņš darīja, tad, kad viņš radīja tevi. Dievs zināja, kad viņš radīja tevi ar tām īpašībām, ar tām raksturu iezīmēm, ar to, kur tu esi drosmīgs, ar to, kur tu esi bailīgs, viņš tevi radīja īpaši, unikālu, īpašam mērķim. Un tas, ko es gribu, lai tu saproti to, ka tev ir jābūt tev pašam, lai tu varētu aizsniegt tos cilvēkus, kurus Dievs ir nolicis tavā dzīvē. Un tāpēc ir ļoti svarīgi apzināties, ka tev ir jātiek pār šiem negatīvajiem un pozitīvajiem stereotipiem, tad, kad tu domā saistībā ar vārdu evanģelizāciju vai evanģēlists, jo tev ir jāsaprot to, ka Dievs ir tev radījis unikāli. Un tad, kad tu saproti, ka tev nav jābūt vienam vai otram, ko es gribu, lai tos aptver? Es ļoti ceru, ka tā doma tevi atbrīvoja un ka tu apzinies, ka tu vari kļūt tava evanģēlista versija. Tev nav jābūt tādam kā Toms. Tev nav jābūt tādam, kā tas tur. Tev nav jābūt tam, ko tu redzēji vienu dienu, un tev liekas, es arī tā gribēju, bet es nekad tā nevarēju. Tev nav tam jābūt, jo tu neesi viņš. Tu esi tu. Un tāpēc ir ļoti svarīgi, ka tu apzinies, ka tu esi unikāla versija tev. Un tev Dievs ir devis unikālu evaņģēlista dāvanu, unikālu evaņģelizācijas veidu, kurš darbojās priekš tevis vislabākajā veidā. Un tāpēc mēs tālāk apskatīsimies uz pievilcīgās kristietības elementiem. Jautājums, ja kļūt par pievilcīgu kristieti nenozīmē šīs negatīvās lietas un nenozīmē šīs pozitīvās lietas, ko tad tas nozīmē? Ko nozīmē būt par evaņģēlistu? Ko nozīmē būt manai versijai? Tāpēc mēs apskatīsimies atkal izdāles materiālos, kur mēs identificēsim 6 pievilcīgās kristietības elementus, kas mums palīdzēs uzzīmēt jaunu bildi
par to, ko nozīmē būt pievilcīgam kristietim. Un pirmā lieta, ko mēs skatīsimies, ir pievilcīgu kristietību darbina mīlestību. Visam, ko tu dari, kad runa iet par evanģelizāciju un stāstīt citiem par Jēzu, pamatā, vadmotīvam, tam valkonim, tam motoram ir jābūt mīlestībai. Ja tā nebūs mīlestība, tā būs liekulība, tas būs bez rezultātiem. Tev ir jābūt mīlestībai. Un ziniet, kas ir par lielāko problēmu, ka daudz cilvēki ar savu ticību dalās dažādu nepareizu iemeslu dēļ, kādiem tā ir vainas apziņa. Viņi jūtās vainīgi. Viņi jūtās, ka viņi grib nopelnīt Dieva, varbūt tādu kā lapatika, Dievs domā labi par viņiem, tāpēc viņi iestāst par citiem par Jēzus Kristu. Citi atkal to dara par to, ka viņi jūtās, ka vajag darīt vairāk priekš Dievu. Man vienkārši vajag, un man jādara, jo Dievu vajag, un tu vispār neesi mīlestības motivēts, es vienkārši motivēts, ka tev vajag darīt vairāk priekš Dievu. Citu gadījumu atkal ir tā, ka kāds citi tevi bailes, kad mācītājs par tevi slikt domās, vai grupiņas vadītājs slikt par tevi domās, vai tavs nozars vadītājs slikt par tevi domās, vai vienkārši kāds cits ticīgais par tevi slikti domās, un tāpēc tu ej vienkārši stāst citiem par Jēzu, lai citi par tevi domātu labu. Vai kādā gadījumā citi iet un stāst citiem par Jēzus Kristus sāncensības dēļ. O, es gribu, ka mums te vairāk cilvēku, lielāk grupiņa, lielāk tas, vai vienkārši tierau, ka kāds cits kristietis dara un saka, pats es arī varu, un tu ej un dari, bet tava motivācija nav, kā mēs lasam, mīlestības vadīt. Un to ir ļoti, ļoti svarīgi atcerēties. Ir rakstīts, jo Kristus mīlestība mūs vada, kad tā spriežam, ka Kristus ir par mums mīris, par mums visiem. Tad tā ir rakstīts, tā ir Kristus mīlestība, kas mūs vada. Lai tā ir tavā dzīvē Kristus mīlestība pret Kristu, paklausīt viņu pavēlē un pret citiem ticīgiem, kas Jēzu vēl nepazīst, kad aiz mīlestības tu ej un stāst viņiem par Jēzu Kristu. Un tad, kad mūs motivē un vada mīlestību, mēs vēlamies priekš citiem pašu labāko. Mēs ir rakstīts man, lai citu vajadzības likt augstāk par savējiem. Mīlestība man vada un es lieku savu kaimiņu, savu ģimenes locekli, kolēģi, viņu vajadzības augstāk par savējiem. Mana vēlme un mūsu vēlme nav manipulēt vai piespiest viņus. Manai tas nedarbojas, tas nekam tam nebūs nozīmes. Pēters ar rakstīja, manai, ka mums, kā mīlošiem kristiešiem, būtu jāatbild cilvēkiem ar lēnprātību, bijību un paturot labu sirdsapziņu. Tātad mēs neejam pie neticīgiem cilvēkiem ar pārākumu sajūtu, zin ko. Tu ej uz Elli, bet šeit pie tevis ir atsūtīts viens gaismas eņģēls, un es tev pastāstīšu, kā tu var nokļūt pie debesīm. Protams, ja tev interesē, tev neinteresē, man ir pilnīgi vienalga, grib ņem, negrib neņem, manai. Ar tādu augstprātību mēs neaiziesim pēc cilvēkiem. Tie ir rakstīts ar lēprātību un bijību paturot labu sirdsapziņu. Tas jau zinu, ka mēs pēc cilvēkiem neejam ar domu, ka mēs esam gudrāki, bet mēs ejam pazemībā. Un man patīk, manai, ka savā ziņā mēs varam teikt, man ir paveicies, ka es pazīstu Jēzu. Man ir paveicies, ka es esmu Dieva bērns. Man ir paveicies, ka Jēzus atrada mani, jo pa lielam nav starpības starp tēmu un starp mani nav starpības, tas sliktāks vai labāks. Man ir vienkārši paveicies, ka Dievs man ir izglābis. Tā ir Dieva žēlstība. Tas pat nav no manas atkarīgs. Un tad, kad tu apzinies, ka tas nav no tevis atkarīgs, tu pilnīgā pazemībā un lēnprātībā un ar tīru sirdsapziņu mīlestības vadīts var iet pie neticīgiem cilvēkiem. Jo tu zini, ka tevi paveicies, un tu gribi iet un dalīties ar šiem brīnišķīgām ziņām par Jēzus Kristu, lai arī viņi varētu nākt pie Jēzus Kristu. Un ziniet, kas notiek? Kristieši patiesībā ir milzīgi egoisti. Ziniet, kādā ziņā? Mēs domājam, mani piedods, Jēzu, paldies tev, ka tu man izglābi. Un atceries to dienu, kad tu pieņēmi Jēzus Kristu. Ah, slāvu tev, kungs, Jēzu, tu man izglābi, tu piedod mums grēks, es ceļā uz debesīm. Yes! Un zini, kas ir? Un tev pilnīgi vienalga, kas notiek citiem cilvēkiem. Tu esi sapratis, ka tā bija vislabākā diena tavā dzīvē. Un tu klusē. Jā, bet man ir kauns. Tā kāda starpība, ka tev kauns? Mēt to kaunu pie malas. Vai tev nav, tev nebūs žēl, ka cilvēki degs elles ugnīs, viņi būs pazuduši, viņi sauks uz tev, tu mans kaimiņ, tu mans sieva, tu mans vīrs, tu mans kolēģi. Tevis dēļ es esmu šeit. Tikai tāpēc, ka tev bija kauns, tikai tāpēc, ka tu biji egoists un domāji par sevi.
Un tāpēc es saku, šajā rītā es gribu paņemt projām šīs negatīvos pieņēmumus un šīs pozitīvās lietas, lai tu saprastu to, ka tev ir jābūt, un varbūt tev ir vajadzīgs lūgt, lai Dievs tevī dod mīlestību. Varbūt tev trūks, varbūt tev ir tā, godīgi tu sēdi, un tev ir tā, ko tas tums tur bļaustās, man pilnīgi. Man ir laikam vienalga, jā, man nav tā, ka man baigi sāp sirds tur. Es nedomāju baigi tur, es nepārdzīvoju, ka tur cilvēki iesaistē, man nav tā. Tad lūdzu, lai Dievs aizdedzina tavu sirdi, lai viņš salauž tavu sirdi, tā kā mēs dziedam tajā dziesmā, lai man sāp par to, par ko tev sāp. Tad lūdzu, lai tev sāp sirds par to, par ko Dievam sāp sirds, par cilvēkam, kas Dievu nepazīst, lai tavu mīlestību, lai Dieva mīlestība izdejās tevi un tu gribi iet un stāstīt, lai tu neesi tas egoists, kurš tikai, teiksim tā, tavu pakaļ no Elsa ir izglābta, tu vairs par citiem nedomā, bet lai tu domā arī par citiem, tiem, kuri jau var teikt, viņi jau deg, līdz ko viņš nomirst, viņš jau ir ellē, lai mēs iet un raut viņas laukā no šīs. Otrā lieta, pievilcīgā kristietība iztek no patiesuma. Tā izriet no patiesuma, no autentiskuma, no īstuma, no dzīvīguma. Tev ir jābūt patiesam. Taviem tuvākajiem cilvēkiem, taviem draugiem ir jāspēj redzēt izmaiņas tavā dzīvē. Tas nenozīmē, ka tev ir jābūt perfektam, es to neteicu, bet viņiem jāredz izmaiņas tavā dzīvē. Tu klūpsi, tu kritīs, tu pievils. Un tā labā lieta ir tā, ka mums vienmēr ir iespēja lūgt piedošanu, un tā ir tā pazemība, kas daudziem cilvēkiem pietrūks. Pat tad, kad mēs esam sasrādājuši lietas, kas mums varbūt tās, kuras mēs nožālojam, un tas ir ietekmējis varbūt negatīvā ziņā cilvēkus. Ja es teicu, Jāņa evaņģēlijā, kas paliek manī, tas nes daudz augļu. Tātad, lai mēs varētu nest daudz augļu, lai es varētu būt auglīgs, lai es varētu būt pievilcīgs kristietis, man ir jābūt pie Jēzus, man ir jābūt tuvu pie viņa, jo augus mēs nesam tikai tad, kad mēs paliekam Jēzu. Man patīk, kā teica Džo Aldriks, viņš teica tā, kristietim ir jābūt labajām ziņām, pirms viņš stāsta labās ziņas. Kristietim ir jābūt labajām ziņām, pirms viņš stāsta labās ziņas. Jo, zinē, kā ir jābūt? Tad, kad, piemēram, cilvēks tev ieraug vai redz, viņi domā, viņi savā prātā, viņiem vajadzētu domāt, ka viņš tāds bišķi savādāks ir, kāpēc viņš tāds ir? Un tad tu atnāk un saka, klausies, es tev gribu pastāstīt kaut ko. Nu, es ticu Jēzum Kristum, un viņš man ir ļoti svarīgs, un es gribu pastāstīt tev par Jēzus Kristu. Un tajā brīdī tam otram cilvēkam vajadzētu domāt, viņš ir tas ticīgais skaidrs, tagad es saprotu, kāpēc viņš ir savādāks. Jo citiem vārdiem sakot, ja tavu dzīvi neliecinās par to, ka tu esi savādāks, un tu teiksi, klausies, es tagad kaut ko pastāstīt, viņš teiks, no, zini, es te ticu Jēzum Kristum, viņš man ir baigi svarīgs, viņš ko tu man tas stāst, tu vispār neesi pat tu ticīgs, tu esi kaut kāds pagāns, kāds tic, tu pats vēl sliktāks par manis. Un līdz ar to, tāpēc man patīk teiciens, tev ir jābūt labām ziņām, pirms tu stāsti labās ziņas. Un tad, kad tas tā notiek, tad tie cilvēki daudz labprātāk uzņem arī tavas labās ziņas. Un līdz ar to, tad, kad tavas attiecības ar Kristu ir īstas, dziļas, patiesas, autentiskas, tad cilvēki to redz arī. Tas vieglāk nododās uz citiem cilvēkiem. Un lai šis fakts motivē tev sakot Jēzum Kristum, iet dziļākās attiecībās ar Jēzus skaties, jo tu iet dziļākās attiecībās ar Jēzus Kristu, jo tu vairāk iepazīsti Dievu sirdi, un jo tu vairāk iepazīsti Dievu sirdi, jo tu sapratīsi, kāpēc viņš nāca, lai meklētu un glābu pazudušo, un jo tu vairāk tuvosies Jēzum, jo vairāk tu gribēsi meklēt un glābu pazudušos. Tāpēc ir ļoti svarīgi, ka tu tuvojies Jēzum Kristum, jo tādā veidā tu varēsi nest vairāk augļu. Ja tev nav regulāras attiecības ar Jēzu, Bībeli tu lasi šad un tad, Dievu tu pielūdzi šad un tad, par neticīgiem tu nācies, ka tu pēc reizes slūdzis, tu nebūs pievilcīgs kristietis. Tavai dzīvē ir vispirms jāmainās. Tātad patiesumam. Un vēl viens aspekts patiesumā ir tajā, ka tev ir jāatrod tas veids, kā dalīties ar ticību uz Jēzu, kas ir unikāls tieši tev. Un par to mēs vairāk domāsim nākošajās reizēs, nākošajā nodarbībā, kur mēs skatīsimies, kā Dievs ir veidojis, radījis tevi un Dievs tev unikālu veidu, kas ir piemērots tieši tev. Tāpēc patiesums ir ļoti, ļoti svarīgi sastāvdaļ no šīs lietas. Trešā lieta, pievilcīgā kristietība, tiek veidota uz attiecībām. Tā tiek veidota uz attiecībām. Draugi, draugos, klausās. Tad, kad tu piedzīvo, vai kad tev ir kāds grūtības vai problēmas,
Vai tev ir jāpieņem kāds dzīves lielāks lēmums, tas ir tikai normāli un pašsaprotami, ka tu dodies pie saviem draugiem, tu dodies pie kādiem uzticamiem cilvēkiem, pie kuriem tu zini, tu saņems labu padomu, labu ieteikumu. Un tāpēc ir ārkārtīgi svarīgi veidot ciešas, tuvas attiecības ar cilvēkiem, kuriem mēs gribam pastāstīt par Jēzus Kristu, jo, kā mēs esam pievilcīgā kristietīgi, tiek veidot uz attiecībām. Un patiesa, ir svarīgi, ka šīs attiecības ir veidotas uz šo beznosacījumu mīlestību, ka tas nav tā, ja tu tā, tad man tu neinteresē. Bet, ka tiešām mēs mācāmies par viņiem, mēs esam interesēti, no kurienes viņi nāk, kāds viņu dzīves stāsts, kāds viņu šaubas, kā viņi tic, kā viņi netic, ko, kas viņiem patīk, kas viņiem nepatīk. Un ir ļoti svarīgi arī apzināties, ka mēs varam viņus pieņemt, pat ja viņi ir savādāki, pat ja viņi tic kaut kam citam, un pat ja viņi netic absolūti tam, kam es ticu. Ir ļoti svarīgi, jo attiecības būs tā platformas, uz kuras tu varēsi būvēt šo evaņģēliju vēstu. Tad, kad tev būs ciešas attiecības, tas pat attiecībās, jeb starp draugiem, ir pieņemts, ka tāpēc, ka tev ir attiecības ar cilvēku, tu pat jūties atbildīgs, klausīties viņā, ieklausīties viņā, saprast, kas ir tas, kas viņiem ir svarīgs. Un tas ir tas, kas palīdzēs tev to labāk darīt. Un trešajā nodarbībā mēs mācīsimies, kā padziļināt šādu veidu attiecības. Bet šeit es gribu piebilst vienu ļoti svarīgu lietu. Nereti cilvēki nāk no vīdas, ģimenes, varbūt tu esi pirms tam bijis kādā baznīcā, kurā ir mācīts pilnīgi atturēšanās no, teiksim, nelaid citu cilvēku savā dzīvē. Noliec robežu, žodziņu, un nelaid viņus tuvāk, nebās savu tagu manā dzīvē. Tas ir absolūti nepareizi. Un īpaši tas tiek mācīts saistībā ar neticīgiem cilvēkiem. Bet Jēzus, piemēram, mēs redzam pilnīgi pretējo, ka Jēzus gāja un draudzējas ar tiem cilvēkiem, kurus viņš gribēja aizsniegt. Tāpēc, ja viņš teica, ka veseliem nevajag ārsts, bet slimiņiem. Un Jēzus bieži pavadīja laiku ar muitniekiem un grēciniekiem, par ko viņš tik ļoti nosodīts, no reliģioziem vadītājiem. Un viņš pat tik caukts vārdos, manē, muitnieku un grēcinieks draugs. Līdz ar to mums ir jāmācās no tā, ja es, piemēram, jāsaprot, ka mēs varam būt attiecībās ar neticīgiem cilvēkiem. Bet mēs nekādā ziņā nedrīkstam pārņemt viņu grēcīgo dzīvesveidu. Ja mēs draudzējamies ar neticīgiem cilvēkiem, mums ir jābūt tai gaismai tumsībā, tam sālim, kurš ir atšķirīgs. Tad, kad visi dzer, tu nedzer. Tad, kad visi smējās par stulbu joku, tu tajā brīdī nesmējies par stulbu joku. Tu esi atšķirīgs. Un kaut kādā brīdī viņi ieraudzīs. Viņiem būtu jāierauga. Un viņi tev par to kaut kādā brīdī tev būs sarunas un tev būs iespēja par to liecināt. Tātad attiecības. Ceturtā lieta, pievilcīgā kristietība, tiek izpausta gan ar darbiem, gan ar vārdiem. Gan ar darbiem un gan ar vārdiem. Svētais Francisks reiz teica tā, ka sludina evaņģēliju visu laiku un kad nepieciešams lieto vārdus. Ar to viņš bija domājis, tu dzīvo tā, ka cilvēki ierauga. Un šis nav bīblisks apgalvojums, viņš patiesībā ir pretbīblisks, bišķiņi, bet tā doma, ko viņš cenšas uzsvērt, ir tieši to darbus, jo bībliski vārdi būs nepieciešami vienmēr. Vienmēr tev būs vajadzīgs pastāstīt to, ka Jēzus Kristus ir mans kungs, mans glābējs, viņš ir mans grāk piedevējs, un arī viņš var būt tavs kungs, tavs glābējs, tavs mesija, tavs Kristus. Ja tu atzīsies, ja tu lūgs piedošanu un tam līdzīgi. Vārdi būs nepieciešami vienmēr, bet tas, ko viņš centās pateikt, ir tas, ka tev ir jāsludina evaņģēlijs arī ar savu dzīvi, jau ar saviem darbiem. Ir tāds teiciens, cilvēkiem neinteresē, cik daudz tu zini, kamēr viņi nezina, cik daudz tev rūp. Cilvēkiem neinteresē, cik daudz tu zini, kamēr viņi nezina, cik daudz tev rūp. Un tas ir ļoti svarīgi apzināties to, ka cilvēkiem varbūt tas tu esi milzīgs gudrinieks, un tu ļoti daudz ko zini, bet viņi redz, ka tu absolūti viņiem nerūp. Un līdz ar to viņi nekad nevarēs ar tevi savienoties, un tev nebūs šī iespēja pastāstīt viņiem evaņģēliju. Vēl viens teiciens, kas īpaši valda tādā teoloģiskajā skolas izglītības vidē, tā daudz cilvēku iegūst milzīgas zināšanas, viņa galva ir milzīga no zināšanām, bet viņa sirds ir mazas, ar ko mīlēt. Tu zini visu Bībeli, tu zini pareizo veidu, kā studēt Bībeli, tu zini visas metodes, tu zini visu, bet tavs sirds ir maziņa. Tāpēc, lai mūsu sirds būtu lielāks nekā mūsu galvas, lai mūsu sirds būtu tāda, kas mīlē cilvēkus gan ar darbiem, gan ar vārdiem. Un apskatīsimies uz Jāņa evaņģēliju, rakstiet, Jānis teica to tādiem vārdiem. Bērniņi, nemīlēsim vārdiem, nedz ar mēli,
bet ar darbiem un ar patiesību. Ir viegli mīlēt ar vārdiem. Viņš saka, bet tā nemīlēsim. Mīlēsim ar darbiem un ar patiesību. Un šis vārds patiesība iet apakaļ uz to otru punktu, kur mēs skatījāmies, tev ir jābūt patiesam. Tātad ar vārdiem, darbiem un ar patiesību. Nākošā rakstvieta Romiešos 10:14 rakstīts. Bet kā lai viņi piesauc, kam nav ticējuši? Un kā lai viņi tic tam, par ko viņi nav dzirdējuši? Nu jā, loģiski. Bet kā lai viņi dzird, kad nav kas sludina? Tiešām. Kā lai tas neticīgais cilvēks varētu saukt uz Jēzus Kristu un teikt, Jēzu, izglāb mani, ja viņš nekad par viņu nav dzirdējis? Viņš dzirdējis par Dievu, bet viņš nav dzirdējis, ka viņam ir jāpiesauc Jēzus Kristus, kā Bībelē rakstīts, ir viens starpnieks starp Dievu un cilvēkiem, tas ir Jēzus Kristus. Aha, Jēzus ir starpnieks starp mani un starp Dievu. Ok, ko tad viņš ir izdarījis? Kāpēc man viņš vajadzīgs kā starpnieks? Un šeit tiek atklāts. Bet kā lai dzird, ka nav kas sludina? Bet kā lai tic, par ko nav dzirdējuši? Bet kā lai piesauc, kam nav ticējuši? Viņi nevar piesaukt. Un viņi varēs piesaukt. Tikai tad, kad tu kļūsi par pievilcīgu kristieti, kurš ies un stāstīs, lai viņiem būtu ko piesaukt. Lai neticīgais atvērtu evaņģēliju vēsti, mums tas mutiski ir jāpaskaidro. Ne tikai ar darbiem, bet arī ar vārdiem. Un par šīm tēmām, kā mēs to varam paskaidrot, mēs vairāk mācīsimies 4. un 5. nodarbībā. 5. punkts ir, pievilcīgā kristietība ir process. Tas nenotiek viens minūtes laikā, tas nenotiek viens dienas laikā. Tas notiek ilgākā laika periodā. Un tas ir ļoti svarīgi apzināties. Lai tu būtu efektīvs evaņģēlists, pievilcīgais kristietis, tev nav jāsasteidzina otra cilvēka garīgais stāvo, garīgais izaugsmas laiks, garīgais process. Tev viņš nav jāsasteidzina. Viss notiek savā laikā. Parasti tas paprasti zinām laika, kamēr otrs cilvēks saprot evaņģēlī, kamēr viņš notic evaņģēlēm, kamēr viņš pieņem evaņģēlī, rīkojas. Paiet ilgs laiks, kamēr viņš saprot, notic un pieņem. Reti, ka cilvēks pirmo reizi dzird evaņģēliju, viņš tam notic, viņš to pieņem un kļūst par Dieva bērnu. Jā, ir tāda gadījuma, bet reti. Jo statistikā, un tā ir tikai statistika, tā nav patiesa cipara, māc to, ka vidēji ir vajadzīgs cilvēkam dzirdēt evaņģēliju 7,6 reizes, lai viņš pieņem Jēzu. Tā ir dažādi veidi statistika, ko cilvēki ir rēķinājuši, protams, ka viņi ir absolūti nepatiesa, bet tur ir viena patiesība tajā visā. Tā nav vienreiz. Varbūt tās tavam vīram evaņģēlijs būs jādzird 1956 reizes. Varbūt tavai māsai vai brālim būs jādzird 20 reizes. Varbūt tavam kaimiņam būs jādzird 15 reizes. Varbūt tās tavam klases biedram būs jādzird 2 reizes. Varbūt tās, ka tu vienreiz jau pastāstīsi. Un ja tu vēl vienreiz viņam pastāstīsi, tā būs tā otrā liktenīgā reize, kad viņš satvers, noticēs un pieņems evaņģēliju. Līdz ar to ļoti, ļoti svarīgi atcerēties, mums ir jābūt pacietīgiem un jāceņš viņus vēl sopa solim tuvāk Jēzum. Tavs ir process. Mēs apskatīsimies uz kādu rakstvietu, kur šis process tiek parādīts Korintiešu vēstulēm. Pāvils saka, es dēstīju, Apols laistīja, bet Dievs deva spēku kam? Augšanai. Redziet, tas ir process. Pāvils atnāca, viņš iesēja sēklu. Pēc kaut kāda laika atnāk Apols un aplaist. Viņš uzlēja vēl ūdentiņu virsū. Tad atnāk kāds cits, varbūt izdarvēja kaut kādas nepatiesības, tad atnāk kāds cits, kurš viņu nopļauj. Bet kurš deva spēku augšanai? Dievs. Tas nav atkarīgs no mums. Tas ir atkarīgs no Dieva. Es varu izdarīt savu daļu. Tu vari izdarīt savu daļu. Un tu vari izdarīt savu daļu. Un tu vari izdarīt savu daļu. Bet Dievs būs tas, kurš dos spēku augšanai. Un tāpēc es uzsveru, atkal atgādinu un uzsveru, mēs liekam uz attiecībām. Jo pastāvīgas attiecības dāvā tādu dabīgu platformu, uz kur mēs varam darboties un cilvēku var pieņemt Jēzu. Un tieši šīs tuvākās attiecības palīdzēs cilvēkiem pieņemt, un par to mēs tuvāk un vairāk domāsim 6. nodarbībā. Un pēdējais 6. punkts ir pievilcīgās kristietības elementi. Pievilcīgā kristietība vienmēr ir sadarbība. Sadarbība, tas ir process, un tā ir sadarbība. Sadarbība ar ko? Ar citiem ticīgiem, un sadarbība ar Dievu. Sadarbība ar Svēto Garu. Dievs reti, kad lieto tikai vienu kristieti, lai pastāstītu evaņģēliju, aplaistītu, izravētu un nopļautu.
Reti, ka viņš lieto vienu. Pārsvarā viens būs šeit, otrs būs šeit, un trešais būs šeit. Bet Dievs lieto vairākus cilvēkus, un lai vestu cilvēku tuvāk sev. Un apskatīsimies atkal uz to pašu rakstuvietu, tikai uz iepriekšējo pantu. Kas tad ir apaļs? Pāvils saka. Vai kas ir Pāvils? Tikai kalpi, ar kuru palīdzību jūs kļuvāt ticīgi. Ik viens tā, kā tas kungs viņiem devs. Mēs jau esam tikai kalpi. Viens tur, otrs tur, trešais tur, bet jā, sevi to izdevuši. Mēs jau esam tikai kalpi. Ko tad mēs? Un es gribu tagad arī uz ekrāniem būs kāds citāts no evaņģēlijas studinātājā Klifa Neštles, kurš teica tādus vārdus. Cilvēka nākšana pie Kristus ir kā ķēdīte ar daudziem posmiem. Pirms cilvēka lēmuma pieņem Kristu par savu glābēju, ir notikušas daudzas sarunas un daudzas tikšanās. Un tad viņš saka, esmu izjutis gan prieku, reizēm kļūstot par pirmo ķēdes posmu, parasti gan par vidus, vai rētu reizi arī par pēdējo ķēdes posmiņu. Dievs nav man aicinājis būt vienīgi par pašu pēdējo ķēdes posmu. Es jums pateikšu godīgi, evangelizācija tiešām ir tas, ka tu pirmo reizi pastāsti viņam par Dievu, kāds pastāsti piekto un kāds pastāsti pēdējo, viņš atzīstās, viņš nožēlas savus grēkus un tev milzīgs prieks un saka, wow, Dievs, tu varēji lietot man, lai ievestu šo dvēseli debesu valstībā. Bet mēs aizmirstam, ka nērēt šeit ir bijuši citi ķēdes posmi, kur ja viens no šiem ķēdes posmiem nebūtu, nekad nebūtu pēdējais. Tāpēc nekad nenonicini, ja tev liekas, es neesmu piedzīvojis to vai to vai to, Dievs var un grib tevi lietot. Tāpēc ir ļoti, ļoti svarīgi, ka ir ļoti svarīgi apzināties to, ka Dievs var lietot mūs jebkurā ķēdes posmā, kurā viņš mūs vēlās. Un ziniet, vai tas nav iedrošinoši apzināties, ka Dievs lieto mani kāda cilvēka dzīvē, lai es būtu varbūt pirmais vai vidējais vai pēdējais ķēdes posms? Un ka varbūt tas tev nav no jāsmas šodien, bet kad nostāsies Dievu priekšā, viņš teiks, paldies tev. Tu to nezināji, bet gribu pateikt paldies par to, ka tu toreiz viņam pastāstīji, vai tu toreiz pielūdzi par viņu. Tā bija tā lūkšana, kas izmainīja. Es uzklausīju tā lūkšanu, un tāpēc viņš šodien šeit. Un tev būs, wow, paldies tev, Dievs. Paldies tev, Dievs. Viens no, tagad tāds praktisks iedrošinājums, viens brīnišķīgs veids, kā tas var izskatīties dzīvē, ka mēs kļūstam par kādu ķēdes posmu, ir mazās mājas grupiņas, kas tiekās pa nedēļu. Katrā mājas grupiņai vajadzētu būt vismaz vienai brīvai vietiņai, uz kuru uzaicināt kādu neticīgo cilvēku. Un tas ir tas viens no praktiskiem uzdevumiem, ko es katram no jums gribu šajā nedēļā uzdot. Tu sapratīsi, kurš būs tas cilvēks pēc maz brītiņa. Ja tu esi mājas grupiņā, apņemies, ka šo nākošo sešu nedēļu laikā, ideāli variantie sākot jau ar šo nedēļu, tu uzaicināsi viņu uz mājas grupiņu. Skaties, varbūt es viņu aicināsi vienu vai trīs vai piecas reizes, un viņš neatnāks. Tu būsi izdarījis savu daļu, tu esi tikai pasniegs, tu piegādā, tu aicini. Bet varbūt viņš pateiks, jā, es labprāt gribētu. Un tā būtu viņam iespēja nonākt kontaktā ar citiem ticīgiem, dzirdēt Dievu vārdu un pieņemt Jēzus Kristu visticamāk pēdējā. Līdz ar to es aicinu, ka tu padomā, kurš būtu tas cilvēks, kur tu varētu uzaicināt uz savu mājas grupiņu. Un es gribu aicināt, ka izmantojam šo iespēju. Kāpēc? Jo mēs šajā pagājušajā nedēļā esam izveidojuši vairākas jaunas grupiņas. Mums jau ir vairākas grupas dažādos Liepājas rajonā, sākot no Zakrasta līdz pa Karostai. Mums ir dažādās vietās un dažādās dienās un dažādos laikos dažādas grupiņas, kuras var dažādi cilvēki. Un katrā no viņām ir vismaz viena brīva vietiņa. Tāpēc es aicinu padomā, kurš būtu tas cilvēks, kur tu varētu uzaicināt uz šo grupiņu, lai arī viņš var piedzīvot to brīnišķīgo atmosfēru, esot mazajā grupiņā, esot daļā no mazās grupiņas. Mums ir arī ne tikai Liepājā, bet mums ir mazā grupiņa arī Ventspilī. Ja kadījumā kāds klausās no Ventspils, mums ir grupiņa Ventspilī, kuras, domājam, jūt priecīgi uzņemt kādu jaunu cilvēku. Tad mēs domājam, ja Dievs dos vēl kādu pāris cilvēkus, mēs arī varētu atsākt grupiņu Rīgā, varbūt pat citā pilsētā. Mums ir grupiņa, kā jau es teicu, uz Zoomā, jeb internetā, kur var satikties no dažādām vietām. Evita, kas ir Zviedrijā, vada to grupiņu, un man ir prieks, ka ir kāda no jums, kas no dažādām vietām arī pieslēdzas. Tāpēc vienalga, no kurienes teicis, nezinu, Saldus, Kuldīga, Jelgava, Bauska, Valmiera, Daugava pils vai Rēzekne, vienalga, no kurienes teicis, vai pat maza ciematiņa varbūt. Tu vari pieslēgties un piedzīvot to, kāds ir būt kopā ar citiem ticīgiem.
Tāpēc ir svarīgi atcerēties, ka Dievs ir pats svarīgākais partneris sadarbībā, tad, kad mēs vadām citus šajā procesā. Un atcerieties, aizsniegt cilvēkus bija Dieva ideja. Dievs ir lielais evaņģēlists. Tā ir viņa vīzija. Un ja Svētais Gars nesveitītu tavu darbību, tajā, tas, ko tu dari, absolūti nekāda auga nebūtu tavā dzīvē. Kā pantā bija rakstīts, Dievs deva spēku augšanai. Dievs, nevis mēs. Mēs bieži vien gribam darīt to audzēšanas darbu. Dievs saka, stāpies saviem ragiem. Tu dari savu darbu. Ravē, aplaist, sēj un nopļāv. Bet Dievs ir tas, kurš dod spēku augšanai. Noslēgumā es gribu jums atkārt kādu ļoti, ļoti svarīgu daļu no izdales materiāliem. Jūs redzēsiet viņus tagad uz ekrāniem. Ļoti svarīgi izdales materiāli. Viens saucās mana ietekme, un otrs saucās lūkšanas saraksts. Es gribu, ka tu uz brīdi tagad padomā, un dievkalpojums tulīt arī drīz beigsies, un es gribu, kādu no jums būsiet Zoom grupiņās, bet es gribu, lai tu uz kādu brīdi padomā par kādiem cilvēkiem. Kuri tie cilvēki tavā dzīvē, kuri personīgi Jēzu nepazīst. Nedomā tikai ar savu cilvēcīgo prātu, viņš jau ir bezcīgs variants, Dievs nekad nevarēs viņu glābt, bet atceries, kāds tu biji, ka tu neticēji. Tu biji tāds pats. Līdz ar to apskaties uz lūkšanas sārakstu un lūkšanas sāraksta kreisajā pusē. Es tu līd apvilkšu, jūs redzat, šeit ir vieta, kur jūs varat ierakstīt 10, 11, vienalga, cik tev vajag cilvēku vārdus, par kuriem cilvēkiem tu vēlēsies lūgt šajā laikā, kad mēs iesim cauri šim materiālam. Un tas, ko es gribu, ja jūs apskatīsieties tagad uz otru materiālu, kas saucās mana ietekme, augšā kreisajā stūrī ir rakstīts mana drauga vārds. Un šeit ieraksti vienu. Ja lūkšanas saraksti ieraksti vairākus, par kuriem tu domā, par kuriem tu lūdz, manas ietekmes sarakstā ieraksti vienu drauga vārdu, kur tu īpaši šajā laika posmā tu par viņu lūksi, tu domās, kā būs nākošie soļi, kurus tu spērsi, lai šis cilvēks varētu nākt tuvāk Jēzum Kristum. Un tu nekad nevarēsi kļūt par pievilcīgu kristieti, ja tu nelūksi par tiem, kurus Dievs ir ielicis tavā dzīvē, lai Dievs darbotos par viņiem, pie viņu dzīviem. Un lai tu zinātu, kā lūkt, ja jūs apskatīsies lūkšanas sarakstā, augšā mēs redzam ir par to, kā tu vari lūkt Dievam par savu draugu, mani šeit, kā tu vari lūkt pašam par sevi šajā laika posmā, un kā tu var lūgt par jūsu attiecībām. Šeit tās ir vienkārši dažas idejas, ko tu var lūgt par viņu, par sevi un par jūsu savstarpējām attiecībām. Un es aicinu, ka tu sāc šos materiālus, šo man ietekmi un man lūkšanas saraksts lietot jau no šodienas, jo šie būs tie materiāli, katru nedēļu manis es izdevus materiāli, bet šie būs tie divi materiāli, šis divas A4 lapiņas, kuras es aicinu, ka tu izdrukā. Ja tev nav kur izdrukāt, man ofisā es varu izdrukāt jums, kuriem vajadzēs, ja jūs atnāksiet, es jums izdrukāšu šīs lapiņas un iedošu, ja tev tas ir vajadzīgs. Ideāli variantā ielaminē, ieliec viņas, ja var izprintē viņas mazākos veidos, ieliec viņu makā, lai vienmēr, kad tu ņems ārā piečuk, tev izskrīt ārā lapiņas, akali ir iespēja lūgt par viņu. Lai šajās nākošajās sešās nedēļās tu lūgt par šiem 10 draugiem un par šo vienu draugu, jeb neticīgo īpaši. Un es ceru, ka šajā rītā šīs domas par evangelizāciju, evangelistu un par tām lietām, pie nepareiziem stereotipiem un tiem elementiem, ka tās varēs būt par svētību jums un nākušā nodarbība sauksies, esi tu pats, lai ietekmētu citus. Nākušais mēs domāsim par to, kā tu var būt tu pats, lai ietekmētu citus cilvēkus, kur tu atklāsi dažādas evangelizācijas pieejas un atklāsi to, kas ir dabīga tieši priekš tevs.